Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, patiešām pirms dažām minūtēm šeit uz brīvības laukumā pie brīvības pieminekļa ir sākusies akcija Izraels atbalstam. Pat ir sākusies ceremonija, runas tiek teiktas. Ivritā, latviešu valodā, šobrīd arī krievu valodā. Pulcējušies šeit ir, es teiktu, aptuveni 200 līdz 300 cilvēku. Liela daļa ir jaunieši, daudz ir ieradušies ar Izraels karogiem. Tepat, diemžēl, nevar redzēt, jo priekšā ir sastājušies cilvēki. Tiek veidot arī svecīšu kompozīciju Dāvida zvaigzni un skaitlis 1300, kas ir bojā gājušo cilvēku skaits, kas, diemžēl, jau ir pieaudzis. Un šeit pat kopā ar manīm ir arī viena no pasākuma organizācijas. Autoriem Diāna Peršteina Lapkis. Labvakar, Diāna! Labvakar, Diāna! Sakiet, lūdzu, kādai šovakar bija būtiski jums šeit būt un citiem cilvēkiem šeit aicināt citus? Vakar ļoti smagi šodien šeit būt. Es esmu Latvijas pilsone, bet manās asinīs te gan latviešu, gan ebreju asinis. Un man ir draugi un radi gandrīz katrā Izraels pilsētā. Esmu tur arī daudz gadus dzīvojis un mācījusies. Un mums ir svarīgi atbalstīt Izraels tautu un atcerieties šīs sausmīgās dienas, kad bērni tika slepkavoti savās mājās, savās gultiņās, sievietes, kuras tika izvarotas un noslepkavotas. Tas nav karš pret citu valsti, šis ir karš pret teroru, teroru, kurš var atnākt uz jebkuru valsti, un mums visiem kopā ir jāsaprot tas. Vai šeit dzīvojot Latvijā, kā jūs jūtat pēdējās dienās, kā ir mainījusies Latvijas sabiedrības attieksme pret jums, pret Izraels ebreju kopienu? Es jūtu atbalstu. Es jūtu atbalstu no latviešu draugiem, no kolēģiem. Un liels paldies, jo tieši šajās dienās tas ir ļoti svarīgi. Ļoti svarīgi, ka cilvēki saprota, ka šis ir karš galveno kārt pret teroru, jo Hamas ir teroristi. Tie nav cilvēki, kuri grib atbrīvot un izveidot brīvu valsti. Ar viņiem nevar sarunāties, jo viņi iznīcina. Kāds ir tas atbalsts, kas būtu nepieciešams? Teiksim, es domāju, tie cilvēki, kas varbūt šokar gribēja būt šeit, bet nav varējuši kādu iemeslu dēļ ierasties. Kas ir tas, ko EP šobrīd sagaida no Latvijas tautas? Lūdzu, runājiet par faktiem, jo ir ļoti daudz nepatiesas informācijas. Lasiet no pareizajiem kanāliem un dalieties ar saviem draugiem un tuviniekiem par īsto iemeslu šim šausmām. Osmām, kas notiek Izrēlā. Paldies, Diāna. Tā bija Diāna Peršteina Lapkis, ebreju kopienas pārstāve Latvijā, viena no pasākuma organizatoriem. Šeit turpinās piemiņas ceremonija, un kā mēs dzirdējam, galvenais, ko ebreju tauta šobrīd sagaida no latviešiem, ir tas, lai mēs sniegtu morālu atbalstu un informētu arī citus par notiekošo Izrēlā. Atgriežamies studijā.